Iznākt uz skatuves, tas ir tik pierasti un reizē tik nepierasti. Atzīt Miša Maiskas, kaut arī viņa uzstāšanās reizes pasaules koncertzālēs tuvojas jau 3000. To skaitā ietilpst arī Rīga. Bet Dzintaru koncertzāli atzīmējot 70 gadu jubileju, viņš muzicē kopā ar saviem bērniem, atskaņojot Ludviga un Beethovena trīskāršo koncertu violei, čelam un klavierēm do mažorā. Kā čelists pats vērtē savu tik neparasto dzīvi? Dzīve, kāda tā ir, tāda ir. Izmainīt to nav iespējams. Man ir brīnišķīga dzīve. Man ir 6 bērni, 2 jūs šodien redzējāt, bet ir vēl 4 mazāki. Meitiņai 3 gadi un tad vēl pārējiem – 5, 9 un 13. Un es nodarbojos ar profesiju, ko mīlu, tā kā nevar žēloties. Kā slavenais tēvs jūtas muzicējot kopā ar saviem bērniem? Par to es esmu sapņojis kopš viņa dzimšanas. Tas priekš mans vienmēr ir īpašs notikums. Tā ir liela privilēģija un prieks muzicēt kopā. Tas ir viegli un dabiski, jo mēs domājam līdzīgi. Tas ir arī izaicinājums, bet mums ir ļoti paveicies. Pirmajās reizēs gan bija jāpieslīpējas, jo katrs tomēr esam atšķirīgas personības, taču mums labi saskan. Protams, mēs lepojamies, ka Miša Maiskas ir dzimis Rīgā un mācījies dārziņu skolā. Kāds ir atmiņas par to? Dārziņu skolas ļoti labi atceros, arī savus vienaudžus. Ar Mihailu Barišņikovu sēdējām 6 gadus vienā solā. Tur bija arī Gidons Krēmers, Filips Hiršhorns, ļoti daudz mūziķi ir nākuši no Rīgas. No kurienes Miša Maiski ieradies pie tam pēdējā brīdī uz šo koncertu? Man vakar bija jāspēlē Dvoržāka čelkoncerts Dubrovnikos. Tas aizkavējās dēļ Horvātijas spēles pasaules futbola čempionātā. Koncerts beidzās naktī. Jau šorīt 7:00 es caur Stambulu lidoju uz Rīgu, kur ielidoju tikai 18:00, un tad tieši uz koncertu Dzintaros. Viņā ir tik daudz enerģijas, es saku gluži pārcilvēciski, es nebūtu spējīgi izdarīt to, ko viņš ievērojam un unikāla personība un mūziķis. Viņš ir ļoti īpašs tētis. Dod gan bērniem pietiekamu brīvību, gan dalās savā gudrībā. Tā izjūta viņa ietekmi, bet ne spiedienu. Priekš manas mūzika ir dzīves organisms, tā vienmēr mainās, tāpat kā es mainos. Mani Amoliņa, Ērgs Kraiņevs, Latvijas televīzija.